Lagenskalnā, Vestard Šimkus, piemēram, kur patiesībā vēl šobrīd ir jauns, bet nu jau mēs redzam, kā viņš izskatīsies pēc 20 gadiem. Bet tad spēlēs Lagenskalnā. Vēl aizvien tāds intelektuālis, inteliģents pianists klausies. Šobrīd 2028. Gadā cilvēki katrs var kļūt par ģeniālu pianistu daži minūšu laikā implantējot sev smadzenēs attiecību programmu un tas viss ir kļuvis ļoti neinteresanti vienkārši jo principā jebkurš cilvēks var muzicēt un darīt ko viņš grib tikai tā problēma ir ka diez vai kādam vispār kaut ko vairs gribas muzicēt vai nu tam visam zudas vienkārši tāda mākslinieciskā vērtība kā tāda tā kā Tam, ar ko es šobrīd nodarbojos, varbūt, ka pēc 20 gadiem varbūt nemaz tāda vērtība vairs nebūs. Protams, ka 20 gadus atpakaļ man bija mans mežs tur tukuma tuvumā, kur es varēju baudīt savu dzīvi pilnībā, bet tagad 20 gadus vēlāk tukums ir izplaties arī līdz manam mežam un līdz manam slieksnim un tur ir viena liela pilsēta un tas galīgi vairs nav interesanti. Kalni un tīrais gaiss, teiksim, mūsu civilizācija ir kaut kas tik šausmīgi nepanesams kā ķiploku smākā vēram vampīram, kaut kas tam līdzīgs. Es vispār domāju varbūt pārcelties, nezinu, uz kādu Kaukāzu ciematiņu un iemācīties varbūt vietējo ciemata instrumentu tautas kādu un spēlēt tur ballītes varbūt, bet ne klavieres, kaut ko tādu, kas skan labāk, jo šobrīd tiešām klavieres 2028. Gadā ražo ar tādu tik necilvēcisku skaņu, ka nekas tikai tu pa galvu spēlētu. Ir radušies citi standarti, pianistu standarti. Šobrīd modē ir pianisti, kas ļoti skaisti cilā pirkstiņus un izspēlē katru notu pilnīgi vienādi un pilnīgi ritmiski. Vai tu vari nodemonstrēt aptuveni, kā tas ir? Man slikti sanāk, es nemāku tā vēl spēlēt, man līdz tam vēl ir daudz jāmācās, bet domu jūs sapratāt apmēram. Runājot par 2030. Gadu un vispār par nākotni, mēs parasti kaut kā ieciklējamies uz to, cik ļoti būs attīstījušās tehnoloģijas, vai tad mēs pārvietosimies lidojošajās mašīnās vai ne, bet vai jūs esat kādreiz domājuši, kādas būs cilvēku savstarpējās attiecības?